Labdien! Man tiešām ir ļoti liels prieks būt šeit kopā ar jums. Un, tas, ko Ingune jau stāstīja, tad, tā ir bāze tam, ko mēs piedāvājam. Ir iespēja uzņēmumiem izveidot, iegūt finansējumu, papildus finansējumu, lai varētu pilnveidot energoefektivitāti savā uzņēmumā. Un ekonomikas ministrijas rīcībā šobrīd ir pieejami vairāk kā 300 miljonu eiro tieši energoefektivitātes programmu īstenošanai, un tās ir dažādas. Un tās ir gan daudzdzīvokļu programmas, gan ēku siltināšanas programmas un atbalsts centrālās siltumapgādes uzņēmumiem, gan arī ražošanas apstrādes uzņēmumiem, un kas šobrīd arī ir tā mūsu aktualitāte, tas, kāpēc esmu šeit pie jums, lai pastāstītu par šo jauno programmu. Un man ir jautājums, mums ir bijušas divas iepriekšējās kārtas, vai no klātesošajām ir kāds šīs divas kārtas izmantojis, lai efektivizētu savu uzņēmumu ar ieviešot jaunas energoefektīvus procesus ražošanā vai iekārtās? Neviens? Ļoti labi, tad jums būs būs iespēja, jo šis savā ziņā tāds pēdējais uzsauciens šajā plānošanas periodā. Un kāpēc mēs par šo, kāpēc mums ir svarīgi arī no valsts puses par to iestāties un meklēt iespēju, kā palīdzēt uzņēmumiem, ir, protams, uzņēmumu izmaksas, jo rūpniecība un būvniecība trešais lielākais enerģijas gala patērētājs valstī aiz mājasaimniecībām un transporta nozares. Līdz ar to šīs izmaksas uz elektroenerģiju ir ļoti augstas. Un tāpēc arī būtiski ir ņemt vērā to, ka šobrīd apstrādes rūpniecība ir viena no tām nozarēm, kas ļoti ir strauji augoši, un šis arī eksports strauji pieaug, un būtiski ir arī norādīt, ka šī nozare, šīs nozares īpatsvars IKP pārsniedz 10%, kas ir pietiekoši liels uz kopējā fona. Tā, kā jau minēju, tātad mums ir bijušas jau iepriekš divas kārtas, un tūlīt pavisam drīz būs trešā kārta vaļā. Un tas, ko mēs piedāvājam, ir grantu līdz 30% no attiecināmajām izmaksām. Protams, tie 30%, ka tā parēķina, tas ir diezgan maz, jo 70% uzņēmumam pašam ir jāmeklē pie savos resursos vai arī ārēji finanšu līdzekļu jāpiesaista. Bet šeit ir kāda ļoti brīnišķīga lieta, arī kolēģi no Altuma pastāstīs par iespējām, ko Altums piedāvā, jo šo programmu ir iespējams apvienot ar Altuma piedāvātajām iespējām. Un tātad šis kopējais finansējums tātad būs ir vairāk kā 11 miljoni, un tas maksimāla atbalsta summa ir 1 miljons vienam uzņēmumam, un pretendenti ir Latvijā reģistrēts uzņēmums, kas varbūt sīkais, mazais, vidējais vai lielais uzņēmums. Bet viena no nozarēm, kurā tas darbojas, noteikti jābūt apstrādes nozare, un šajā nozarē arī projekts tiek īstenots. Un tā mūsu vēlme un vajadzība ir, ko mēs vēlamies saņemt no uzņēmuma, kas arī būtu iegūmis pašam uzņēmējam, ir tas, kad ir enerģijas ietaupījums 15%, vismaz 15% gadā. Un es domāju, ka arī parēķinot, ja ir šis ietaupījums 15% gadā, arī tie 70% attiecīgi nedaudz tomēr samazinās. Tās atbalstāmās darbības ir tiešām ļoti daudz, kā jūs redzat. Gan ir iespēja ražošanas iekārtas nomainīt uz efektīvākām, gan ir iespēja nosiltināt ražošanas ēku vai daļu vai visu. Tāpat ir iespējams nosiltināt, pieņemsim, tikai bēniņus vai jumta nomaiņa, atsevišķu vārtu nomaiņa. Bet galvenais, lai tas, ka šīta projekta ietvaros, mēs redzam to, kad ir bijis ir tiešām šis enerģijas ietaupījums.
Un viena lieta, kas atšķirās no iepriekšējām divām kārtām par apgaismojumu nomaiņu. Apgaismojuma nomaiņa ir atļauta, to atbalstīsim, bet ar nosacījumu, ka tā nav vienīga aktivitāte projekta ietvaros, ko jūs īstenojat. Jo, kā liecina pētījums, tad apgaismojuma investīcijas ir tādas, kas ļoti ātri atmaksājās. Un pēc no valsts atbalsta viedokļa tas nav liederīgi ieguldīt publisko finansējumu, tur, kur tas pats ātri atnāk, kur šis ieguldījums ātri atnāk atpakaļ. Tāpēc vēlreiz vēršu uzmanību, kad apgaismojuma nomaiņa ir iespējama, bet ar vēl kādu papildus darbību. Un tā. Laika grafiks. Tātad šobrīd mums ir tiešām liels prieks, ka mūsu noteikumi ir ministra kabinetā uz apstiprināšanu. Tuvākajā sēdē viņi arī tiks apstiprināti, cerams jau 5. novembris. Un uzreiz pēc šo te noteikuma apstiprināšanas būs centrālā finanšu un līguma aģentūra izstrādās atlases dokumentāciju. Un cerams, tas būs decembris, kad atlase tiks izsludināta un pieteikšanās būs 3 mēneši. Un pēc iesniegšanas centrālā finanšu un līguma aģentūra izvērtēs šos projektu iesniegumus arī vidēji arī tieši 3 mēneši. Tad kopā rēķinot ir aptuveni 6 mēneši pusgads. Un pēc šīta pusgada tiek pieņemti pirmie lēmumi, un tad, protams, ir atkarīgs arī no pašiem uzņēmumiem, cik kvalitatīvi ir projekti iesniegti. Ja viss ir kārtībā, tad jau pēc pusgada līgums ir noslēgts, ja ir nepieciešami kādi precizējumi, tad tas termiņš attiecīgi pagarinās. Tā, kas ir ļoti būtiski? Jā, būtiski ir uzsvērt par tehniskās dokumentācijas sagatavošanu un projekta vadību. Šīs te izmaksas ir attiecināmas jau no šī gada 2. maija. Savukārt darbības var uzsākt projekta ietvaros, tad, kad projekts ir iesniegts centrālās finanšu un līguma aģentūrā. Un tad atskatoties uz iepriekšējās divās kārtās sasniegto, tad manuprāt, tad šie cipari ir salīdzinoši pieklājīgi, jo ir uzņēmumi 40 komersanti ir saņēmuši 12 miljonus kohēzijas fonda atbalstu, un kas te enerģijas ietaupījums naudas izteiksmē ir gandrīz 10 miljoni. Šis ir tas arguments, kāpēc tomēr ir vērtīgi, ka tiek veikti energoefektīvi pasākumi uzņēmumos. Un ekonomikas ministrijas pāraudzībā ir vēl programmas, kuras arī veicina energoefektivitāti. Arī šīs ir ar mērķi, lai virzītu uzņēmumu uz attīstību. Tā ir inovācijas voucheri, kur jūs varat saņemt grantu, ir, lai uzņēmums varētu ieviest kādu jaunu produktu vai tehnoloģiju. Un tās mērķis ir uzņēmums sastrādāties, līdzdarboties kopā ar kādu no pētniecības organizācijām. Savukārt zaļo un viedo tehnoloģiju klāsteris, tas ir šeit iespējamais tas atbalsts ir darbībām, kas ir saistītas ar starptautisko sadarbību, ar pētniecības organizācijām, un tos ir arī apmācīt darbiniekus. Ja pieņemsim, bija tika minēta piemēra par to, ka darbinieki paši negrib izslēgt to elektrības, izslēgt to gaismu, tad attiecīgi var norganizēt šādas apmācības, kas tiek attiecīgi finansētas, lai tomēr pastāstītu, kāds ir tas ieguvums no šādām aktivitātēm. Tā viena lieta, ko man tiešām ļoti gribējās arī izcelt, esot šeit, Jūrmalā, ir šajā gadā tika rīkots konkurss energoefektīvākā ēka Latvijā, un kategorija ražošanas ēka 2019 kā vienīgie pretendenti ir tātad ražošanas ēka Garkalnes ielā 1. Un ar šo piemēru es vēlos parādīt, ka
kad arī šī energoefektivitāte ir iespēja arī padarīt savu uzņēmumu vizuāli pievilcīgāku un arī tādā veidā uzlabot savu vizītkarti. Paldies, tas no manis ir viss. Ja būs kādi vēl precizējoši jautājumi, ko es šodien nevarēsim atbildēt, tad noteikti varat sekot informāciju ekonomikas ministrijas lapā vai arī pēc tam jau vēlāk cefalā. Paldies, uztaisam aplausus. Vai ne? Es pieņemu šeit divas lietas, kas mani interesēja. Vai ir kaut kāda informācija par nākošo periodu, par to, kāda tur būs finansējumi? Šobrīd nav precīzi. Kā... Es nezinu, kolēģi, varbūt Inguna, Jāni, var... manuprāt, nav vēl šobrīd. Jā. Nav zinām. Un tad es aizdomājos par tiem 40 komersantiem, kam šeit ir 12 miljoni. Vai mums ir kāda informācija par to tādā publiskajā vidē pieejam, kur tad, ko tad viņi veica, kāda ir viņu rezultāti, vai tas arī tāds, ko šis uzņēmums patur pie sevis? Es uzreiz tā atbildēt nemācēšu. Jā. Manuprāt, ka nav tāda publiskā informācija par sasniegtajiem rezultātiem 40 komersantiem. Šis, par ko varbūt padomāt, jā, mēs padomāsim publiskais par to, finansējums. Jā. Par jautājumiem, kas ir ienākuši mentos, tad vai paredzēts līdzfinansējums arī citām nozarēm? Ir paredzēts līdzfinansējums tikai apstrādes nozare strādošiem uzņēmumiem. Paldies. Varbūt kādam no jums ir vēl kādi jautājumi, ko jūs nepagavāt iesūtīt? Ja jums rodas kādi papildus jautājumi, jūs droši variet rakstīt mums uz ekonomikas ministrijas e-pastu, un mēs noteikti jums atbildēsim. O, atnāca arī jautājums. Vai atbalsts būs arī uzņēmumiem, kas nav komersanti? Nē, tikai Latvijā reģistrētiem komersantiem. Ir jāreģistrējas. Super, paldies tev! Paldies!